Sveiki! Par cik pamanījām, ka rubrika par nežēlīgākajiem noziegumiem mūsdienu Latvijā jums šķita ļoti interesanta un daudz gribēja redzēt vēl jaunas daļas, nolēmu šajā reizē jums pastāstīt par ko šausminošu un neiedomājam cietsirdīgu no padomi Latvijas laikiem. Personāžu, par ko stāstīšu, nebija parasts cilvēks no tautas. Viņš nebija ne celtnieks, ne atslēdznieks vai kādu fabrikas strādnieks. Viņš bija milicijas slepenais aģents. Slepenais aģents sevī turēja ko ļoti tumšu un dzīvoja dubulto dzīvi. Kā vēlāk izrādījās, viņš bija nežēlīgākais maniaks, kurš gandrīz divus gadus terorizēja Latviju un kura dēļ pat tika notiesāti nevainīgi cilvēki un turklāt ar nāvis sodu. Kādas privilēģijas maniakam deva viņa status, kādēļ viņš ilgstoši spēja izvairīties no notveršanas? Policijas vienaldzība un nevainīgu cilvēku spīdzināšana, lai izspiestu liecības. Tā dažos vārdos var raksturot bēdīgi slavenā maniaka Staņislava Roguļeva lietu, par ko detalizēti jums pastāstīšu turpinājumā. Pirms jūs skatāties tālāk, vēlējos piebilst, ka LVBT turpina uzņemt apgriezienus un kļuvuši populārāki, kā jebkad. Tieši viņu platformu par savu main kazino izvēlās arvien vairāk influenceru. Šis būs amazing. Tā ir modernākā kazino platforma, kas piedāvā gan pavisam jaunas spēles ar aizraujošiem frīspiniem, gan arī vecās labās spēles kā Book of Ra, Sizzling Hot un daudzas citas. Tikai reģistrējoties ar mūsu partneru linku, jums ir iespēja iegūt 550 bezriska griezienus. Labākais ir tas, ka naudu var izņemt jebkurā brīdī. Reģistrējies, izmanto sniegtos bonusus, links ir aprakstā. Maniaka aktivitātes sākās 80. Gadu sākumā, kad Latvija pāršalca vēsts par vairākām jaunas sieviešu slepkavībām. Turklāt viņu līģus vienu pēc otra pārsvarā atrada konkrētās vietās pie dažādām dzelzceļa stacijām. Tas uzreiz vedināja uz domu, ka slepkava varētu būt viens un tas pats cilvēks. Un slepkavot pie dzelzceļa stacijām viņš varētu izvēlēties tādēļ, lai parādītu savu tā saucamo rokrakstu, kā to darījuši daudz maniaki. Sabiedrība dzīvoja bailēs, taču milicija ilgi nespēja notvert slepkavu, un viņš gandrīz divus gadus nesodīti turpināja savas aktivitātes. Viens svarīgs faktors tam visam bija tas, ka viņš bija iekšlietu ministrijas slepenais aģents, un viņam bija piekļuva informācijai no iekšienes, kas bija arī tas, kas viņam palīdzēja izvairīties no notveršanas. Staņislavs Roguļevs savas maniakālās aktivitātes veids laika posmā no 1980. Gada novembra līdz 1982. Gada maijam, kopumā veicot pavisam 22 uzbrukumus sievietēm dažādās Latvijas vietās. Par neatklātajām lietām padomu laika avīzēs nerakstīja, līdzīgi kā par citām padomu režīmu neveiksmēm. Taču baumas izplatījās un iespējams klusēšanas dēļ panika sabiedrībā uzjundīja ļoti lielos apjomos un ātrumā. Tas bija nonācis pat līdz tādai situācijai, ka sievietes tumsā baidījās pat iziet uz ielas. 2010. Gadā advokāts Andris Grūtups par Roguļeva lietu sarakstījis grāmatu ar nosaukumu Maniaks. Savukārt pēc gada tapa arī dokumentālā filma ar tādu pašu nosaukumu. 11 gadījumos upurs tika nogalināts, bet 5 izdzīvoja tikai tāpēc, ka slepkava noturēja viņas par jau mirušām. Roguļeva noziegumi izcēlās ar īpašu nežēlību, un gandrīz vienmēr sievietes tika sistas un spīdzināts daudz vairāk, nekā tas bija vajadzīgs aplaupīšanas vajadzībām. Vairākos gadījumos upuri viņam bija sekojuši labprātīgi, jo noziedznieks bija visai izskatīgs vīrietis. Kāds bija nežēlīgākā padomju Latvijas maniaka garais un šausminošais slepkavību ceļš? Minējuši dažas no slepkavību epizodēm un jābrīdina, ka to detaļas būs īpaši nežēlīgas. 1980. Gada rudenī uzbrukums piedzīvoja 7 sievietes. Viņu vidū arī kāda milicijas leitnanta, kura rīta agrumā, ejot uz dzelzceļa staciju Lielupē, piesaistīja noziedznieku uzmanību. Viņš mēģināja sievieti izvarot un sadurt. Milicijas darbiniecei paveicās, un viņa aizmuka. Pavasarī noziegumi atsākās ar jaunu spāru, taču izmeklētāji neredz slepkavībām rada oriģinālus izskaidrojumus. Piemēram, 1981. Gada 13. Jūlijā vecāķos savā dzīvoklī atrada nogalinātu 16 gadus vecu meiteni. Izmeklētāji konstatēja, ka cietusī mirusi davīgā nāvē, neskatoties uz asins traipiem istabā, kurā atrada līķi. Viens no viņa noziegumiem tika pastrādāts 1981. Gada 8. aprīlī Pļauniekos. Kādā nomaļā vietā, šķērsojot sliedes, Roguļevs ievēroja ieraibušu sievieti un grasījās iet klāt, taču viņu negaidīt apsteidzis kāds cits vīrietis. Jā, jūs nepārklausījāties. Viņu apsteidz kāds cits maniaks, izvarotājs. Noziedznieks sekoja viņiem krūmos un pagaidīs, kamēr konkurents pabeigs savas darbības, sievietei uzbruka. Nākamais šausminošais gadījums, par ko stāstīšu, notika vien nepilnu mēnesi vēlāk, 7. maija vakarā.
Slepkavības vieta bija kāds dzīvoklis Ķekavā. Kā noziedzniekam izdevās tikt svešā dzīvoklī? Stāsts ir interesants, bet šausminošs. Vīrs bija atgriezies pēc viesībām, taču sievas vietā viņa sagaidīja miliciju un raudošu sievas māti. Izrādās, sieva bija nežēlīgi noslepkavota, un viņas līdzis gulēja lielajā istabā uz dīvāna. Kājas bija plaši ieplasts, un sejā bija redzamas sāpju grimases. Izrādās, sieviete bija atbraukusi dienu iepriekš no Baldonas, un vēlāk viņa atpazins arī autobusu šoferis, kurā viņa manāmā reibumā bija iekāpusi kopā ar kādu būdīgas miesas būvas labi ģērbtu un izskatīgu vīrieti. Vēlāk tika sastādīts arī vīriešu fotorobots, taču izmeklēšana izjauca sievas māti, kura slepkavībā apsūdzēja vīru, kurš esot vardarbīgi izturējies pret savu sievu. Viņa ar savām liecībām novirzīja izmeklēšanu no īstā cilvēka, radot slepkavas portretu kā cilvēku, kurš ir dzērājs, izvirtuls un varmāka. Kaut gan sākotnēji redzētais vīrietis, kas izkāpis ar upuri, bija pavisam pretējs. Labi ģērbies, pieklājīgs un izskatīgs. Līdz ar to par galveno aizdomās turmo kļuva vīrs un tika vākti pierādījumi, kur beigās tomēr nebija pietiekoši, lai viņu apsūdzētu. Kā savā grāmatā rakstīja pazīstamais advokāts Andris Grūtups, Ķekavas lietā izmeklētājs mēģinājis pierādīt, ka vainīgs ir vīrs, jo tā domāja sievas māte. Taču prokurora vietnieks izmeklēja versiju, ka viņa tomēr braukus kopā ar svešu vīrieti, taču darīja to bez īpaša entuziasma. Rezultātā ne pie kāda kopsaucēja nonākts netika. Trešā epizode, par ko pastāstīšu plašāk, notika tā paša gada 30. jūlijā, kad par Rogoļevu upuri kļuva kāda atpūtnieks no Čeļābinskas. Uzbrukums notika mežā, un pēc izvarošanas un nožņaukšanas kā priekšmets tika izmantota stikla glāze. Tie ir tikai daži piemēri, taču līdzīgu ir bijis daudz vairāk. Daži no upuriem paglābušies no nāves par mata tiesu. Tā divas sievietes, piedzīvojušas šaušalīgu uzbrukumu no varmākas, vēlāk atcerējās stāstīt. Viņas pieminēja arī milicijas nievājošo attieksmi, jo nozieguma brīdī bija alkohola reibumā. Vienai no sievietēm izmeklētājs pat uzkliedzis. Pati dzersties un maukojies, un pēc tam brīnies, ka zobu protēzes izsists. Dīvainie sieviešu nāves gadījumi, kuriem neatrada izskaidrojumu, sabiedrībā vies aizvien lielākas bailes un paniku. Rajona nodaļās auga neatklāto lietu skaits. Lai izmeklēšana virzītos uz priekšu, izmeklētāji neņēma vērā medicīniskās ekspertīzes, bet gan uzklausīja melīgas liecības un izsistas atzīšanās. Neatrisinās noziegums tajā laikā bija slikta statistika, tāpēc izmeklētāji darīja visu, lai izspiestu atzīšanos no kāda aizdomās turumā. Tomēr viss mainījās brīdī, ka kāds mākslinieks pēc aculiecinieku stāstītā uzglaznoja varmākas portretu, kā vainīgu atpazina iekšlietu ministrijas darbinieku Staņislavu Rogoļevu. Saistībā ar vienu no slepkavībām Koknesis aptiekas farmaceitas lietā bija notiesāti trīs nevainīgi vīrieši. 19 gadus veciem Zigurdam Dreimanim tika piespriests augstākais soda mērs – nāves sods. Aivars, Zigurds un Vitauds tiesas priekšā stājās 1982. Gada 20. Aprīlī. Tiesas zāle bija pārpildīta. Sabraukus bija teju visa Koknesi. Noskaņojums draudīgs. Naids pret slepkavām milzīgs. Cilvēka alka gandarījumu. Nogalinātās sievietes darbu kolektīvas vēstulē tiesai pat lūdza slepkavām piemērot augstāko soda mēru – nāvi. Taču neilgtims tā izpildīšanas tika noķerts īstais slepkava – Rogoļevs un pierādīta viņa saistība ar šo noziegumu. Dreimans tika atbrīvots no ieslodzījuma. Viņš nāvinieku kamerā nosēdīja 219 dienas. 219 psiholoģiska un fiziska terora pilnas dienas. Kā vēlāk atcerējās stāstīt bijusi izmeklētāja Rita Aksēnoka, Dreimans bija ļoti sasists. Viņš patiesībā palika zināmā mērā kroplis. Saistībā ar šo lietu tika tiesāti arī milicijas darbinieki, kas bija izsituši atzīšanos no Dreimaņa un viņa biedriem. Kāpēc tieši Dreimans tika notiesāts ar nāves sodu? 1981. Gada 20. Oktobrī Stučkas rajona prokuroram uz galda nolika apcietinātā Zigurda iesniegumu. Puisis atzinās slepkavībā un izvarošanā. Citēju: kad pienāca vilciens, izkāpa meitene. Viņa man iepatikās, vēl nodomāja, ka derētu iepazīties. Pieteicos viņu pavadīt. Pa ceļam uzzināja, ka meitene strādā aptiekā. Lai īsinātu laiku, izdzērām pudeli šņābja. Vienkārši gājām un dzērām. Pēc pāris kilometriem pārtrūka filma. Pats nezinu, ko sadarīju. Vienā brīdī Aivars mani modināja un prasīja, ko darīt. Sieviete ziņošot milicijai. Man uznāca škrobe, piecēlos un situ. Iespēra vēl pāris reižu kāju, tas arī viss. Iekāpa pirmajā vilcienā un aizbrauc. Par piedzīvoto netaisnību un dzīvi nāvnieku kamerā viņš vēlāk rakstīja savā grāmatā Es no viņa pasaules, kurā emocionāli un detalizēti apraksta visu savu laiku ieslodzījumā, sākot no pirmajām dienām līdz pat atbrīvošanai. Par izjūtām, par spīdzināšanu, nosaucot arī uzvārdus, kas to pret viņu izdarīja. Jāpiebilst, ka neilgi pēc grāmatas izlaišanas viņš mīklainos apstākļos gāja bojā. Pēc ārkārtas pasākumu veikšanas visā Latvijas teritorijā Rogoļeva atrašanās vietu tiesību sargājušām struktūrām atklāja noziedznieka paziņa.
Rogaļevu aizturēja Ulbrukā. Tiesā viņa advokāts apgalvoja, ka Rogaļevs cietumā esot psihiski un fiziski iespaidots, un tas viņā izraisīja šādu nežēlību. Tiesa viņam piespieda augstāko soda mēru – nāves sodu, kas tika izpildīts 1984. Gada 19. Jūnijā. Bēdīgi slavenais padomju Latvijas laika manijaks tik daudz slepkavības paveica daļēji milicijas neprofesionalitātes un vienaldzības dēļ, un daļēji sava amata un pieejas pie izmeklēšanas gaitas slepenās informācijas dēļ. 1980. Līdz 1982. Gads padomju Latvijas vēsturē iezīmējās ar pastāvīgām bailēm, slepkavībām un neziņu par to, kas tad īsti notiek, jo padomju laikos par slikto informēt nemēdz. Ja patika video, rakstat komentāros. Vai vēlaties redzēt arī līdzīgu tipu video par manijakiem no pirmskara Latvijas laikiem, vai varbūt vēl senākiem laikiem. Visu labu!